Aizvadītās nedēļas nogalē koncertzāle Latvija atzīmēja savu 3 gadu jubileju. Svinību programmai sauklis jeb nosaukums, kā stāstīt pa 3 gadiem neredzamai publikai sastāvē no 3 daļām. Koncepta autors ir koncertzāles mākslinieciskais vadītājs Miks Magone. Kā norāda režisora Laura Groza, viena no mūsdienu pasaules tendencēm ir tāda, ka bieži vien cilvēki, kas apmeklē pasākumus, lielāku uzmanību pievērš gatavošanās procesam, savam izskatam un saskarsmei, un mākslē paliek otršķirīga loma. Koncerta pirmā daļa tika veltīta tieši tam. Zālē sanākušie cilvēki, gaidot, ka tūlīt atvērsies priekškars un viņi baudīs priekšnesumu, taču tā vietā viņi ieraudzīja tādus pašus skatītājus, kas sēdē pretī. Tādējādi autori apspēlē to, ka māksla mūsdienu pasaulē nav tik svarīga kā vispārējais. Kā jūs arī piedzīvojat šodien pirmajā daļā, pirmās daļas performances bija tieši par to, ka tas process ir svarīgāks par to rezultātu, jo nereti tā ir, cilvēki iet uz operu, viņi sapucējās, viņi pavada visu dienu sevi noskaņojot notikumam, kur viņi aiziet un vienkārši īstenībā viens otru apskatā vietā, lai viņi vienkārši izbaudītu to mākslas faktu. Tad mēs arī šodien apspēlējam to realitāti, ka daudz svarīgāks ir process līdz tam nevis pats notikums. Koncertzāle tika atklāta 2019. Gadā. Pēdējos 2 gadus mūziķiem nebija iespējas uzstāties, jo pandēmijas dēļ tika aizliegta kultūras pasākumi. Māksla ir palikusi otrajā plānā. Miks arī šajā gadījumā izdomāja konceptu par to, ka mums jāapspēlē šie 3 nenotikušie īstenībā gadi, pēc kad šī ir brīnišķīga koncertzāle, bet viņai nepaveicās, jo viņa atvērās brīdī, kad sākās visa veida ierobežojumi. Tad tas nozīmē, ka mēs svinam jubileju, 3 gadu jubileju pēc 3 gadiem, kad īsti 3 gadi jau nav tādā pilnā kājā notikuši. Pasākuma otrā daļa notika koncertzāles vestibilā. Skatītāji izbaudīja saziņu, klausoties Astora Piecolas skaņdarbus. Jauktā kora Ventspils izpildījumā diriģenta Aigara Merī vadībā skanēja Dimitrija Šostakoviča mūzika stīgu kvarteta izpildījumā. Pianists Rēns Zariņš atskaņoja Johannesa Brāmsa un Filipa Glāsa skaņdarbus. Tad mēs šobrīd to apspēlējam. Mēs gribam darīt savu darbu, mēs runājam par to, mēs varam darīt jebkur to, mēs varam darīt fojē, mēs varam darīt šeit, mēs varam darīt nenotikušā notikumā. Tā ir bez jebkāda rūgtuma, bet reāli paskatoties tā, taču ir mūsu situācija. Svētku kulminācija bija britu ērģelnieka Džeimsa Makvinī uzstāšanās, kurš izpildīja viņam īpaši rakstītu darbu The Endless Slope, kur autors ir amerikāņu komponists Tristans Peričs. Šis darbs tika veidots īpaši ērģelēm un 100 skaļruniem. Kā stāstīja Tristans, viņš skaņdarbs ir 2 pasauļu sintēze – elektroniskā un klasiskā skanējuma sintēze. Tristans uz koncertzāli Latvijas speciāli atveda 100 skaļruņus no Ņujorkas. Ērģelnieks Džeims stāsta, ka ideja par šīs kompozīcijas radīšanu dzimusi Ventspilī, ka 2016. Gadā decembrī viņš uzstājās teātra namā Jūras vārti. Tur viņš dzirdēja Tristanu Periču ar skaņdarbu klavierēm un 40 kanālu viena bita elektronikai. Es zināju par Tristanu darbiem, bet nekad agrāk nebiju ar viņu ticies. 2016. Gada koncertā viņš pats nebija ieraties Ventspilī, bet pēc pasākuma es viņam uzrakstīju e-pasta vēstuli. Teicu, ka man ļoti patika viņa skaņdarbs, ko dzirdēju koncertā, un jautāju, vai ir iespējams sakomponēt kaut ko līdzīgu arī ērģelēm. Viņš atbildēja, jā, protams. Un te nu mēs esam. Tas ir ne tikai piemērs, bet arī šīs dzimušās idejas atgriešanās Ventspilī. Es varētu novēlēt, lai neatkārtojās laikmets, kurā māksla ir vispēdējākā no visām iespējamākajām baudām, jo, manuprāt, māksla ir pirmās pakāpes bauda, un kad tu esi izbaudījis mākslu, tur arī doties un apmierināt savas ikdienas vajadzības.